man nesen iepriekšējā virslīgas kārtā debitēja Latvijas spēcīgākajā čempionātā futbola kluba meta Latvijas universitātes sastāvā, bet šeit grupa nav tā sliktākā, lai tiešām vismaz par divnieku pacīnītos mūsu puiši, bet tagad vēl viens uzbrukums Armēnijai. Ir sitiens pa vārtiem. Pirmais sitiens vārtu rāmi, un šeit bumba lido pār vārtiem. Kaut kādā izrādījuma par cīņu soda laukumā. Diezgan aktīvi abas komandas cīnās, un neviens bumbai nepieskarās, bet šīs situācijas var slavāts. Labi sagriež spēli, labi piespēlē uz otru malu, tur Kriukovičs. Teicam epizodu var slavānam. Nedaudz par tālu šī piespēle, bet labi atbrīvojas no pretinieka. Sagriez spēli un piespēle vārtu priekšā, un Raimonds Krollis atklāja spēles rezultātu. Viss sākās ar to, ka labi nospēlēja Ozoliņš, pēc tam izcīnam bumbu, Varslavāns nenospēlēja varbūt klasiski atpakaļ vai vēl tajā pašā malā. Varslavāns sagriež spēli uz otru pusi, tur Kriukovičs teicam novērt. Šādi izspēlē Armeņi, skaidrs, ka tā bija iespēlēta kombinācija. Šādā brīdī nopelnīt 11 metru sodas sitienu skaidrs, ka nav patīkami, neveiksmīgi epizodes, šķiet, ka Kirilam Iļinam. Jāskatās atkārtojums, bet ļoti neveiksmīgi uz soda laukuma robežām. Šeit ir kā viss kārtība pret Dubadelo. Tātad šobrīd 11 metru soda sitiens un pašā vārds stūrī. Jā, īstajā stūrī centās liek Dubadelos, bet Eriks Azizjans atklāja spēles rezultātu. 1-1, 2 gūti vārti jau mums pirmajā puslaikā. Meklē piespēli, beigās jau izskaties vairāk pēc sitiena. Jā, te galā ar šo epizodu mums ejam. Sitam bumbā ārā, atgūst bumba Azizjans. Sitīs no distances Azizjans, spēlē Lībeks un Dubadelovam. Jāķer šādas bumbas, ir jāķer rokās, nedrīkst tā spēlēt lieliski. Pēc tam glābi savu partneri ir bijusi arī aizvaret spēlētāja kājas. Jā, nebija arī no aizsardzības spēlētājiem neviens tūmā. Negaidīja, ka šāda tā epizode attīstīsies, bet tāda neveiksmīgāka epizode vārtsargam kopumā komandai. Labi piespēle Varslavāna virzienā, jābūt sitienam pa vārtiem Ozoliņš un izceļ bumbu no vārtu stūra. Armēnijas komandas vārtsargs vēl viens sitiens un tagad sitiens laukumā varam gan izspēlēt šo episodu. Jā, ir tāds variants arī. Piespēlus tālo stūri un izskatījās, ka bumbi ieldo vārtu tīklā, bet četras, manuprāt, jau ir bijuši. Atkal šādi izspēli Magrins. Vēl viens centrējums uz tālo stūri, vēlreiz ļoti līdzīgā veidā un šoreiz bumbi patācītās pret vāru vairāk nekā puse. Krollis. Krollis Sidorovam un būs stūrsitiens. Jā, Frievs norāda, ka būs stūrs. Piespēles soda laukumā. Tiek pie bums Armeņi, bet sitiens nedaudz garām vārtojam stūrim. Tātad Ozoliņa vietā. Abā mali būs piespēle. Vienā pieskārinā bumba nonāk līdz Armeņiem. Dubadēlaus glābi vēl viens sitiens un tas ir pāri vārtiem. Liksim spēli ar neizšķirt rezultātu. Laguns. Daudz ar bumbu. Laguns pēdējās minūtēs. Atbrīvojas no pretspēlētā. Ir sidiens pa vārtiem Laguna izpildījumā, bet bumba atsitas pret vārtu stabu. Kreisā mala. Tas Jans. Labi piespēlē ar tas Jana izpildījumā. Dubadelos. Dubadelos glābi. Bumba spēlē ar tas Jans. Bīstami uzturās mūsu soda laukuma tūma Armeņi. Dubadelos bumbu tver un tagad arī nomierina spēli. Un tā ir arī pēdējā epizode šajā mačā un Latvijas.